Man pirmais jautājums bija pēc reanimācijas. To man teica, pateica, ka pēc reanimācijas, tā kā es atvēru acis pirmais un biju iesarēšu spēlētām. Es jau tad zināju, ko es ļoti, ļoti gribu darīt. Un es domāju, ka tas arī lielā mērā palīdzēja. Un ja tagad paskatās atpakaļ, tad futbols man ir bijis gan motivācija, gan prieks, gan viss pārējais, gan arī veselība. Labi, varbūt profesionālais sports nav tāds super veselīgs, bet es domāju, ja es visu dzīvi nebūtu spēlējis futbolu, mans ķermenis iztītos daudz savādāk. Jāiet pirmajā klasē un jāiet trenēties futbolā, bet man tā vasara sanāca slimnīcā. Vecāki jau man nemaz negribēja laist, jo vēdera dobums, nieras nav. Tēt zin, ka tas kontakts sporta veids, tad īsti negribēja jau laist kontakts sporta veidā. Viņi domāja par kaut kādu tenisu varbūt vai vēl kaut kur. Bet es tik ļoti gribēju, ka man paldies daktarim Krastam, kurš viņiem pateica, ka nē, viņš pats jutīs, kā ir. Un tad arī laikam tāds viens daktera vārds vai teikums varbūt arī uztaisījumam karjeru, tā varētu būt. Pēc uzvaras cīņā ar Vēzi Raivim Štenovičam tiešām futbolā izdevās sasniegt gana daudz. Ne tikai kļūt par profesionāli, bet arī par vienīgo latvietu, kurš spēlējis MLS jeb Ziemeļamerikas spēcīgākajā līgā. Ar Toronto komanda izcīnīts arī Kanādas kauss. Pēc tam Raivs atgriezās Latvijā, spēlēja Ventspils, Jūrmals un Rīgas komandās. Bet jau tad vēl esot spēlētājiem, viņš izveidoja RH3 fondu. Es biju traumatiskākais un man bija sakrājušās tik daudz traumas, ka es vienā spēlē tajā gadā salauzu potīti un biju jau piekusis no tā, ka visu laiku kaut kas plīst, visu laiku ir no traumas, tad tu esi brīdi vesels, tad atkal trauma, tad ir veseļošanās, rehabilitācija, formas uzņemšana, man tas jau bija apnicis iegodīgi. Nonācu pie tā, saslēdzu tās savas bērnības pieredzes kopā ar futbolu un sāku interesēties un meklēt par to un sapratu, ka pasaulē es vēl neesmu atradis nevienu, kas pēc bērnu onkoloģijas būtu kaut kur profesionāli sportojis vai olimpiskās spēlēs vai spēlējis futbolu, hokeju, regbiju, vienalga. Nu, es neesmu atradis. Un laikam tajā brīdī es vienkārši pats no tā iedusmojos, kad man īstenībā ir bijusi tādas lietas. Tas nav tur kaut kas. Tas ir kaut kas liels. Priekš katra cilvēka, kas ar to ir sastapies, gan pats, gan ģimenes locekli. Tad, un tad es sapratu, ka ar to visu to var pagriežot tādā pozitīvā prizmā, var liels lietas darīt, palīdzēt daudziem. Un, forši. To es arī tā kā cenšos tiem bērniem, tām ģimenēm, kuras šobrīd iet vai nesen ir gājuši cauri, kuras ir bijuši nometnēs, kuras es esmu iepazinis saticis, gribās viņiem tieši to arī iedot, kad, lai viņiem ir grūdienas veselības virzienā, tā to sauksim. Vidēji katru gadu 50 bērni, tā ir slimnīcas, informācija no slimnīcas. Viņi tādu pastāstīja, ka ir 50 bērni gadā. Nu, tie ir teorētiski, tur ir bērni, kas neiztur to slimnīcas posmu, bet ir daudzi, kurus ar esi saticis, kas ir pēc tam, kuriem ir nepieciešama rehabilitācija. Viņiem ir vajag primāras lietas, kas ir uzturspeciālis, fizioterapija. Tas ir tas, kāpēc mēs šobrīd esam te. Stadionā un šodien lietas būs ļoti daudz, būs interesanti, bet jā, tāpēc mēs esam te, lai 30 bērniem vāktu līdzekļus rehabilitācijai. 30 bērni, kuriem ziedojumus vāc ar futbola spēles palīdzību, ir tie, kurus Raivs līdz šim vislabāk iepazinis. Uz maču gan bija ieradušies vien trīs no viņiem – mazais Kristofers, kā arī divas meitenes – Estere un Dināra. Mēs viņus satikām prezidenta ložas telpā, nevis tribīnēs. Man patīk šāks un futbols, man daudz lietas patīk. Tur augsti. Tas. Futbols ir interesantāk. Vienkārši kaut kāda spontāna ideja uzspēlēt. Iepājās satik. Viņš mums aizveda uz kempingu. Mēs gājām cauri mežam vai tiktu uz žūru. Tur bija ļoti forši. Pirmā reize, kad mēs satikāmies, mēs izrunājāmies, es pastāstīju par sevīm, un tad viņš par sevīm. Lielas paldies visiem spēlētājiem, kur atsaucās. Protams, Dināra, Ester un Kristofers paspēja izbaudīt arī futbolu. Kā nu ne, RH3 fonda komandā spēlē viņu draugs Raivis, bet pretiniekos leģendārā Latvijas izlase, kas spēlēja 2004. Gada Eiropas čempionātā.
balls daudz skaistāks par laikapstākļiem – 16 gūti vārti. Uzvara ar 9-7 eiro 2004 izlasei. Super bija satikties atkal visi kopā. Būt biežāk tā, bijis būt vēl labāk, bet nu, neesam vēl slikti palikuši. Tā kā smuga gola bija viss, diezgan laba spēle. Ko viņš dara, tas cepur nost viņam. Nu, jau nav jau kaut kur runāt par to, bet malacis viņš. Viss ir forši, visiem spēlētājiem viss patika. Skatītāji varēja būt vairāk, bet lai tas palikt nākošam gadam, nekas viss tikai sākās. Nav, būs labi. Ceru, ka šī kļūst par tradīciju septembrī, ka ar katru gadu, lai arī cik mēs to ziedojumu savāksim, bet mēs pievērsīsim uzmanību tieši bērniem ar onkoloģiju un arī radīsim risinājumus tam, lai viņiem palīdzētu. Es ceru, ka šis ir tāda maza sēkla, tādā lielā augošā kokā, kas būs nākotnē.